2008. gadā ar draugiem atpūtāmies Gruzijā. Uzzinājām, ka ir sācies karš. Lidostā valdīja panika, aviokompānijas atcēla reisus un radās sajūta, ka mājās netiksim. Tomēr bija divas aviokompānijas, kas turpināja lidot. Viena no tām bija Air Baltica, kas mainot lidojumu maršrutu, veda cilvēkus mājās. Debesis un lidošana man ir jau sapnis no bērnības, bet bija jānoiet garš ceļš, lai šo mērķi panāktu. Un gribēju teikt tā, ka kompānija ir kā liela, liela jauka ģimene, un savādāk nemaz nedrīkst būt atrodoties plecs pie plecs metāliskajā putnā. Cilvēki jau visens ir sapņojuši par lidošanu, un kad šis drosmīgais plāns īstenojās, sāka īstenoties arī citi cilvēku sapņi. Mans sapnis ir jauns starptautisks muzikāls projekts. Mums visiem, un it īpaši ir Baltica, es novēlu augstu domu lidojumu un sapņu piepildījumu.